Un tagad es piesaku filoloģijas doktoru Paulu Dāju, kurš vēstīs par Krišjāņa Valdemāra literāro mantojumu. Pauls Dāja tātad ir literatūras zinātnieks, šobrīd ir Latvijas Nacionālās bibliotēkas pētniecības vadītājs. Es skatos, vai stāstu pareizi, ja? 2013. gadā aizstāvējis promocijas darbu tautas apgaismības idejas latviešu laicīgajā literatūrā 18. gadsimta otrajā pusē un 19. gadsimta sākumā. Vairāk grāmatu autors vai zinātniskais redaktors, un 2025. gadā klajā nāca zinātniskā monogrāfija Apgaismības starpnieki, vācu baltiešu mācītāja latviešu rakstniecībā 1815. līdz 1848. gads. Zinātnisko interešu centrā ir apgaismības laikmeta Baltijas literārā kultūra un sabiedrība, latviešu literatūras vēsture, it īpaši latviešu laicīgās rakstniecības sākuma posmas kontekstā ar apgaismības idejām Baltijā 18. gadsimta otrajā pusē un 19. gadsimta sākumā, kā arī salīdzināmā literatūras zinātne, it īpaši latviešu vācu literārie sakari, kā arī kultūras teorija un vēsture. Lūdzu. Labdien, godātie klātesošie. Vispirms es vēlos teikt sirsnīgi paldies konferences organizētājiem par aicinājumu piedalīties. Turklāt par šādu tēmu Krišjāņa Valdemāra literārais mantojums. Man liekas, ka šī tēma ir intriģējoša vairāku iemeslu dēļ. Vispirms tā pieder pie Valdemāra jaunības perioda, un līdz ar to sniedz iespēju ielūkoties laikā, kad vēl tikai veidojās viņa uzskati, un tā arī aptver vairākus Valdemāra darbības virzienus divās valodas telpās vienlaikus, gan latviešu, gan vācu valodā. Un visbeidzot, tā arī pieder pie tām Valdemāra mantojuma daļām, kas īsti līdz galam neiekļaujas mūsu ierastajos priekšstatos par viņu kā nacionālās atmodas līderi. Es mēģināšu savā referātā parādīt, ka pievēršanās šim agrīnajam posmam un varbūt tādiem netradicionāliem priekšstatiem ne tik daudz iedragā, bet varbūt padara par dažām niansēm bagātāku mūsu izpratni ne tikai par Valdemāru, bet arī par visas nacionālās atmodas priekšvēsturi. Un šajā ziņā es vēlos izteikt arī pateicību saviem kolēģiem projektā Grāmata un sabiedrība Latvijā, kuru mēs īstenojam Nacionālajā bibliotēkā. Mēs šogad esam pievērsušies Valdemāra mantojumam no dažādiem aspektiem, kā mēs to vēl dzirdēsim šajā konferencē. Un tam caurvijoša ir bijusi projekta ideja sekot tam, kā noteiktas idejas latviešu kultūrā tiek stiprinātas caur grāmatām. Un es vēlos iesākt savu referātu ar kādu 1881. gada Krišjāņa Valdemāra vēstuli, kurā viņš min, ka apmēram 19 gadu vecumā no ebrejiem par ļoti niecīgu naudu viņš ir nopircis kādu skaitu vācu grāmatu, visvairāk no iepriekšējā, tātad no 18. gadsimta. Acīm redzot, tas varēja būt tāds tipisks 18. gadsimta vācu literatūras komplekts, kādu parasti mēs ieraudzītu vai nu Kurzemes muižnieku, vai arī literātu kārtas izglītotās vidusšķiras grāmatplauktos. Turpmāko 5 gadu laikā Valdemārs aktīvi lasīja šīs grāmatas un tapa viņa paša teksti, un pazīstamākais no tiem pirmais, bet arī pēdējais viņa lielais darbs latviešu literatūrā ir grāmata 300 stāsti, smieklu stāstiņi
etc. un Mīklas. Šī grāmata iznāca 1853. gadā Liepājā, 9 gadus pirms laikraksta Pēterburgas avīzes. 53. gads, tātad tikai 1 gads pēc tam, kad Kurzemes mācītāju sinodē tiek apspriests jautājums, vai luterāņu mācītāji drīkst izlaist no savām rokām latviešu literatūru. Un 3 gadus iepriekš jau Izglītības ministrija ir aizliegusi presē attēlot zemāko sabiedrības slāņu dzīves apstākļus, problēmas, diskutēt par valdības rīkojumiem un arī kritizēt dzimbošanu vai muižniekus. Mēs jau redzējām vienā no iepriekšējās prezentācijas slaidiem Jura Alunāna dziesmiņas, 1856. gads, un noteikti līdzās laikrakstam Mājas viesis un Tērbatas studentu pulcēšanās sākumam. Tas ir svarīgākais notikums, pagrieziena punkts latviešu literārajā kultūrā, procesā, kurā latviešu kultūra piesaka pretenzijas vairs ne uz zemnieku kultūras statusu, bet gan uz elites statusu. Un vienlaikus tas ir arī tā ir daļa no procesa, kurā latvieši konceptuāli atsakās no vāciskās elites patronāžas un piesaka vēlmi pārņemt savās rokās kultūras veidotāju lomu. Taču šis process ir briedis jau gadiem. Ja mēs ieskatāmies 20. gadsimta pētījumos par latviešu literatūru un grāmatniecību, tad mēs redzēsim, ka latviešu literārās kultūras raksturojumā šajā desmitgadē līdzās paudžu maiņai izvirzās priekšplānā arī pārēja no veclatviešiem uz jaunlatviešiem. Veclatvieši ir varbūt nelīdz galam veiksmīgs apzīmējums pirmajai latviešu inteliģentu paudzei, kas lielākos ties darbojās pateicoties vācu-baltiešu mecenātu atbalstam, gāja ar atsevišķiem izņēmumiem arī vācu-baltiešu mācītāju iedibinātās literārās tradīcijas pavadā. Andrejs Plakans savulaik piedāvāja šo ļoti interesanto paudzi dēvēt par latviešu proto-inteliģenci. Katrā ziņā tāda estētiska un arī varbūt ideiska noankurošanās 18. gadsimta apgaismības pasaulē šai paudzē nebija nekas neparasts. Un šajā kontekstā paraudzīsimies uz grāmatu 300 stāsti. To ievadā 3 dzejoļi, Ivans Susāņins, Mūsu ķeizaram un Gana dziesmiņa, kas būtu tipiski jebkuram apgaismības laika krājumam ar to izņēmumu, ka vācu-baltiešu mācītāju krājumos mēs noteikti atrastu politisku lojalitāti jebkuram režīmam, kāds tajā brīdī pastāv, bet mēs neatrastu poēmu par Ivanu Susāņinu kā pašu pirmo tekstu. Tālāk seko 3 apjomīgas daļas. Apcerēšanai derīgi stāsti, dažādi stāsti un smieklu un citi īsi stāstiņi. Un noslēgumā Mīklas un parauga vēstuļu rakstīšanai. Šī struktūra atgādina nevienu apgaismības laika beletristikas krājumu. Tie bija tāpat kā šis veidoti pēc Kabatas almanahu principiem, kas vēlāk pārgāja arī uz ļoti populārajiem kalendāru pielikumiem. Stāstiem ir pievienotas pamācības vecā Stendera stilā un nevelti grāmatu ievada arī vecā Stendera portrets. Un, ja paraugāmies uz tēmām, un man ir žēl, ka, lai iekļautos laikā, es nevaru tajās iet detalizētāk, mēs redzam apgaismības morālajai prozai ļoti raksturīgo raibumu, kas parasti vācu literatūras kontekstā tiek asociēts ar triviālo prózu. Pats galvenais šajā grāmatā ir tas, ka tā ir sacerēta kā līdzeklis, lai veicinātu latviešu publikā interesi par lasīšanu. Lai to sasniegtu, sākuma posms nekad nav Gēte vai Šillers, kā tas ir Jurim Alunānam, bet gan viegla, triviāla lasāmviela.
Jāņem vērā arī, ka grāmatas izdošanu finansē Valdemāra Aizbildnes Hagedorns, kura skatiens par plecu noteikti ir jūtams lasot šo darbu. Grāmatas ievadā ir veltījums tulkoja no vācu valodas cildenajiem latviešu kultūras veicinātājiem, tātad vācbaltiešiem. Un tās ievadā ievietotais apcerējums par latviešu lasīšanas paradumiem, par latviešiem kā nelasītājiem, kas 19. gadsimta vidū jau tomēr drusku lasāms kā anahronisms. Šis apcerējums šķiet kā sacerēts 18. un 19. gadsimta mijā, un to noslēdz Aleksandra Johana Stendera, jaunā Stendera eseja, publicēta 1805. gadā. Šis esejas pārpublicējums, kurā citu starpā jaunais Stenders arī izsaka jau tolaik tik pretrunīgi vērtēto aicinājumu uz latviešu pārvācošanos. Bet, jā, vienīgais Valdemāra nozīmīgais latviešu literatūras darbs, un tomēr es gribētu teikt, ja Valdemārs tradicionāli tiek iekļauts latviešu literatūras vēsturēs, tad diez vai šī darba dēļ. Līdzinējā latviešu literatūras vēsture lielākoties nav īsti zinājusi, ko iesākt ar šo grāmatu. Reizēm ir bijuši mēģinājumi Valdemāra stāstos ielasīt vērienīgākas idejas, kas nav arī neiespējami, taču principā tie līdzinās šādiem pašiem mēģinājumiem ielasīt šādas idejas visā 18. gadsimta vācu triviālajā prozā. Un citkārt pētnieki ir arī sliekušies skatīties uz šo krājumu kā uz tādu Valdemāra jaunības kļūdu. Man liekas, ka šis krājums nav jaunības kļūda, bet gan tas izgaismo ļoti svarīgu likumsakarību, ne tikai Valdemāra, bet arī nacionālās atmodas pašā sākuma posmā vai priekšvēsturē. Un es vēlos savu viedokli argumentēt ar divām tēzēm. Pirmkārt, es gribu uzsvērt apgaismības racionālisma īpašo vietu 19. gadsimta vidus Baltijas intelektuālajā atmosfērā. Šajā laikā racionālisms vācu-baltiešu garīdzniecības vidū bija gandrīz vai pilnīgi aizmirsts. Baznīcā un līdz ar to arī latviešu literārajā kultūrā līdz pat 50. gadiem dominēja virziens, ko varētu saukt par neo-ortodoksiju vai arī pat neopietismu. Valdemārs nostājās tam opozīcijā, piedāvājot nevis kaut ko radikāli jaunu, bet gan atgriešanos pie 18. gadsimta un 19. gadsimta mijas racionālisma. Un tas laikmetu kontekstā bija ļoti inovatīvi. Vēl ir arī vērts pakavēties pie tā, ka grāmatā ir ievietoti divi portreti. Līdzās vecā Stendera portretam arī Prūsijas karaļa Friedriha II portrets. Un tas notiek 19. gadsimta vidū, jo projām raisīja atmiņas par Berlīnas apgaismību. Par to posmu, neilgo posmu Prūsijas vēsturē, kad tika atcelta cenzūra, bija iespējas sniegtas brīvdomībai, neatkarīgai uzskatu apmaiņai. Berlīnas apgaismība arī 18. gadsimta beigās ļoti ietekmēja Kurzemes intelektuālo dzīvi un principā varbūt veicināja nevis konkrētas idejas, bet gan pašu brīvas ideju apmaiņas principu, ne tikai kritiskās domāšanas sākumu, bet arī ar sekularizāciju, preses brīvību, arī cieņas izrādīšanu dzimtajai valodai un runājot par Berlīnu, arī pirmajiem aizmetņiem nacionālās kultūras koncepcijām. Vācu, nevis vairs franču literārā kultūra Vācijā. Otrakārt, es vēlos pievērst arī uzmanību manuskriptā palikušajai Valdemāra poēmai vācu valodā Nato un Mensch, daba un cilvēks, kura ir tapusi apmēram vienlaikus ar 300 stāstiem, varbūt drusku arī vēlāk. Lasot 300 stāstus, mums vai no autora intelektuālais horizonts paliek pavisam neredzams, vai arī mēs riskētu izteikt par to aplamus secinājumus, bet mēs to ieraugam viņa vācu tekstā. Tā ir
tematiski plaša, ar episku vērienu un filozofiskām pretenzijām rakstīta, mainot pantmērus, bet pamatā heksametrā, elēģiskā distihā, klasiskos pantmēros. Un ir veltīta dabas, cilvēka un dieva vienotībai, izspēlējot problēmu par cilvēka garīgo attīstību, morālo pilnveidošanos, arī faustisko tieksmi pēc zināšanām un brīvības, varbūt starp svarīgākajām tēmām piemīt tad vairāk atslēgvārdu līdzās brīvībai, arī mīlestības rehabilitācija un ļoti svarīgi, kas atsauc prātā ne tikai Šileru vien, arī prieka cildinājums. Ļoti būtiska tēma, ja mēs atceramies 18. gadsimta nogali. Aleksejs Apīnis, grāmatniecības vēsturnieks, ir ļoti rūpīgi šo poēmu analizējis, un pētot aizgūmus un ietekmes, viņa secinājums ir, ka poēma ir tipisks 18. gadsimta vācu apgaismības sacerējums. Apīnis arī izsako tam, kā poēmā saplūst agrīnās un vēlīnās apgaismības tendences, un arī vētras un ziņu perioda noskaņas. Un te es gribu, tuvojoties savu referātu noslēgumam, uz mirkli atgriezties pie Valdemāra jaunībā nopirktajām grāmatām. Mans iespējas ir tāds, ka šīs grāmatas noankuroja Valdemāru apgaismības racionālismā. Viņš tiecās gan savu pašrefleksiju, gan arī sabiedrisko darbību virzīt atbilstoši šīm idejām. Taču vienlaikus jāsaprot, ka 19. gadsimta vidū apgaismības racionālisma laiks bija pagājis, un to nebūtu iespējams šajā jaunajā laikmetā pārkopēt. Vairs nebija iespējams nopietni reflektēt, kā arī Valdemārs to darīja, ka problēmas ir iespējams risināt vienkārši ar zināšanām un grāmatu lasīšanu un sevis pilnveidošanu. Un arī kļuva aizvien komplicētāk saglabāt šo hierarhisko struktūru, kurā autors vāciski runā par nopietniem jautājumiem, kamēr latviski par triviāliem. Es domāju, ka tāpēc ir loģiski, ka 300 stāstiem nesakoja turpinājums, bet arī loģiski, ka dabu un cilvēku Valdemārs nekad nepublicēja. Ir publicēts tikai izdevumā Mūzena almanach, Mūzu almanachs, šis poēmas mazs fragments. Un vēl jāatceras, varbūt, ka tas nav līdz galam precīzs apzīmējums, bet abi šie Valdemāra teksti tap arī zināmos garīgas vientulības apstākļos. Pirms nokļūšanas Tērbatā un pirms iepazīšanās ar līdzīgi domājošiem studentiem. Man liekas, ka apgaismības mantojums un racionālisma mantojums bija ļoti svarīga sastāvdaļa latviešu kultūras izrāviena sākuma posmā, taču Valdemāra piemērs arī rāda to, ka nepietiekam. Viņš jau izvēlējās iet tālāk. Šādā skatpunktā man Valdemāra jaunība atgādina ļoti interesantu eksperimentu laiku. Var teikt arī tādu laiku pilnu ar pozitīvā nozīmē sakot radošu haosu, kurā tiek daudz kas izmēģināts, tajā skaitā arī tīri prieka pēc, kas vēlāk, protams, nekad netiks burtiskā veidā turpināts, bet kas vienalga visu laiku paliks klātesošs. Un es domāju, gan 300 stāsti, gan arī daba un cilvēks, arī uz tiem ir iespējams raudzīties kā uz tādiem savdabīgiem eksperimentiem. Un manā izpratnē to galvenā nozīme ir tajā, ka tie palīdz ieraudzīt, cik lielā mērā Valdemāra un es domāju, ka arī citu uzskatu veidošanos sākotnēji ietekmēja apgaismības laikmets. Man liekas, ka šie darbi īstenībā ir vērtīgi arī paši par sevi, kā noteiktas tradīcijas pārstāvji, un par katru no tiem varētu būt iespējama arī atsevišķa ilgāka saruna, taču vienlaikus, man liekas, tie vērtīgi arī kā ietvars, caur kuru labāk saprast to, kas tiem sekoja. Paldies par uzmanību!
Paldies par ziņojumu. Jautājumi? Jā, lūdzu. Jā. Mārija Jēkabsone, Jūrmalas centrālā biblioteka. Es gribēju pajautāt lektoram par šīs grāmatiņas popularitāti tautā, cik daudz viņa tika lasīta, kā to vērtēja dažādu tautību inteliģence, vai jūs varat kaut ko nedaudz pastāstīt? Par grāmatu tika publicēta recenzija latviešu avīzēs, bet mani kolēģi Nacionālajā bibliotēkā, kur ir pētījuši tā laika grāmatu tirāžas, noiet un izplatību, nav atraduši par šo konkrētākas ziņas. Arī man tas nav pagaidām izdevies, taču tas ir virziens, kurš būtu ļoti svarīgs. Paldies par jautājumu. Paldies. Vai lūdzu vēl kāds jautājums? Jā, man arī interesē tieši tas, ko jau uzdeva jautājumu, jo sanāk tā, ka tādā ideju veidā Valdemārs bija iestrēdis 18. gadsimtā, jā? Un tas nozīmē, vai lasītājs arī viņam iet līdzi, jo tad vismaz tas idejiskais līmenis atpaliek par 50 un vairāk gadiem. Un kā lasītājs to sadzīvo? Jo tas princips bija tās tie 300 stāstiņi šai kolektīvajai lasīšanai. Ka tur, kā jūs teicāt, vienā dienā izlasa Ivans Susāņinu, tad ganu dziesmu un tā tālāk un nākamajā vakarā. Īstenībā varbūt citās pasaules vietās mēs varētu teikt, ka viņš iestrēdis šajā racionālismā. Bet tieši 19. gadsimta vidus Kurzemē racionālisms bija tas, kā visvairāk pietrūka, tāpēc, ka vācu-baltiešu garīdzniecība bija pilnīgi no tā aizgājusi un varbūt pazaudējusi to sekularizācijas jaudu, kas attiecībā uz kultūras darbu tai piemita 1-2 paudzes iepriekš, 19. gadsimta sākumā. Ir pilnīgi skaidrs, ka Valdemārs lasīja arī daudz ko citu. Man liekas, ka tāda Valdemāra vēstuļu analīze tieši šajā aspektā, kur viņš atskatās uz pagātni, tas vēl būtu ļoti interesants uzdevums. Bet, jā, 18. gadsimta idejas vēl šajā laikā nebija mirušas, bet varēja iedvesmot uz kaut ko tajā kontekstā pilnīgi jaunu. Bet tās arī varēja turēt tajā pagātnes gūstā? Kā lūdzu? Idejas arī varēja turēt pagātnes gūstā. Ja Valdemārs, publiku. Ja Valdemārs būtu pie viņām palicis, tad mēs šodien te nesatiktos un par viņu nerunātu. Paldies! Paldies!